ab míru a saulí mana semite catru a suola sili essa vai terse me pie blanchus in sua zarua unirua essa vai terse me pie blanchus in sua zarua. Esat sveicināti! Nes cik daudz sniega ir jūsu pusē, bet tā vien šķiet, ka Ziemassvētkiem šogad tā pagrūtāk būs atbraukt rakstītās kamanās. Drīzāk jau tie atnāks pāri rudzu laukam, zālīt, mīdam, asniņus celdami. Lai nu kā, bet tie būs klāt un pavisam drīz mājas iesmaržosies Ziemassvētku smaržās. Un pavisam drīz no meža ar dāvanu mājas nāks tik ļoti gaidītais Ziemassvētku vecītis. Starp citu, esot Cēsrajā un Straupas pusē, mums pat likās, ka nu beidzot esam atklājuši to īpaši bērnībā tik ļoti meklēto Ziemassvētku vecīšu dzīves vietu, bet kā izrādījās, šai pazemes mājoklī jau labu laiku dzīvo Jānis Lauga, un ne tikai dzīvo, bet par spīti citu ļaužu skepsei ar milzu neatlaidību kopā ar savu dēlu, Pleša Līdumu, kurš pa šiem gadiem aizauc un tēva zemē. Un jūs gribat tā kā laukus uztaisīt? Jā, viņi jāiztais. Jā. Šķīstā plīs. Tā kā viņi bija 8 hektāra arām zemes, tā viņam arī jābūt. Tas nu gan cik man atlausies tas spēks, bet tā arī lielā. Bet jūs divus gadus jau te tagad mokaties ar šito? Nē, viņš divus, trīs, šitā ceturtā ziema. Ceturtā ziema. Nu, un tad pavasarī jau domājat kaut ko tajā jau nolīstajā placī? Jau... Dūlīt jāsēja iekšā, man te ābaliņš jau tam uz to... lauk te. Uh-huh. Un mežcūks man nejāvu. Karpējs un lūdus. Tā ir tie saradāti daudz. Vien cilvēmāt atnāca ar 7 cilvēmiem. Tu jums bija jāķert ciet, jāsprost to nost un būt cūks pa velti. Jā. Bet jums nav apnicis vispār? Kā var apnikt? Nevar apnikt. Jā. Tās izcirtas. Te bija tās pats mežs kā tagad ir. Tās izcirt. Un kāpēc, lai es nevarētu to izdarīt? Un tad jūs atstāsiet, kam to izcirto? Izcirto... Nu, es rēķināju te uzsaisīt, kā saku, tādu mazu viesnīciņu, kur mednieku šajiet, kā saku. Nu. Un tad jūs gribat te uztaisīt tagad to vietu, uztaisīt te to mednieku nam, un tad jums sirds būs mierīgi, jā? Nu, tādēļ var būs mierīgi. Jā, redziet, tur bija... Redziet, kā izlauz šīnas, nu, nolauz šīnas, jo te ir lau lopi. Viss virs tūra. Viss māja tika izlausta. Jā, viss. Tas, jā. Un jūs tēvā aizved no šajienas, viņš te saimnieks bija un paņēma ciet un jūs jā, arī. Jā. Mhm. Nu, ko ievedat mūsu tajā saimniecībā savā? Varam ieiet mēs tā? Nu, lūdzu. Jā? Šeit vēl kāpot lūdzu. Jānis Lauga nav nekāds tukšnieks. Liepupes pusē viņam ir solīda māja, kurā varētu dzīvot uz nebēdu. Bet senču liktī akmens pamati vēl atpakaļ. Jūs tagad nejūtaties kā trimdā gandrīz vai? Tā ir gandrīz. Nu, bet jūs neesat taisījies mukt prom no šajienas? Es esmu mukts jau. Kas jūs kādreiz kādā bunkurā esat jau dzīvojis pirms tam? Nu, kur? Fronti izgāja cauri visu. No tāliem ziemeļiem līdz šajienai. Un tad atkal apakaļ uz savu turienu vēl uz Japānu. Oj, dieniņās. Nu, bet jūs teicāt, ka jūs kādreiz esat mucis. Mucis no šajienas prom. Un kas jūs noķēra un atved apakaļ? Ka neviens neķēra. Pats atbrauc. Paiet laiks un atkal? Nu, pēc pārnedēļ tā ir grotas turienu. Pats dzīvodrus kādas dienu. Bet jūs, teiksim, redzat reāli iznākumu šim te jūsu darbam? Nu, jābūt. Vispār tā ir kā ir. Kas jums maksā algu tagad? Meš. Meš maksā? Jā, meš. Ko te jūs taisat šito te... Arku cēru tīrumu, atbrīvo tīrums no kokiem. Papīru malki iet uz biedrī. Un nauda nāk apakaļ. Un tā var izmaksāt strādniekiem algi, ja? Var izmaksāt strādniekiem algi. Jā, bet kā jums vispār te iet? Jūs te sacērdat savu malciņu, aizvedat jums tie varas vīri. Neskatās uz jums tā ar izbrīnu, ka jūs tā divi meža veči ielīduši zemnīcā? Un... Jā, bija visādi numari, bet
pa laikam tā nonormalizēja. Kādi bija tie numuri? No, te nāca visādi kungu virsu. Par ko? Ājieni. Par mežu. Par mežu, jo? Ājieni. Tās jau dabu oficiāli atļauju, 3,5 hektāru zemā brīvā. Cietumā iekšā. Vienu bērži nozāģēja un cietumā iekšā? Lieka, neielika jau. Neielika? Nē, neielika, viņi neko nevar rindrīt. Bet nāca un gribēja likt? Jā, vai Dievs pasargā ārā, man liepa bija pakaļ un viss. Un es savus stārītos otolus. Un tad es dabūju aktu tādu. Aktu, kad es varu nocirst tos 3,5 hektāru paņemt pa tīro. Mm-hmm. Atjauno tīrumus. Mm-hmm. Nu, kādu skalbu, kā teikt. Jā, es ar jaunības diksmīs atnācu un mežu pa tīrumiem pārvietu. Un tā viņam ir jābūt. Bet kur tad to 1,400,000 hektāru lems, tur ir miljonas govs. A miljonas govs jau ir liela vietu. Tas, kas ir aizaudis, jā? Ja? Jā, tas visā Latvijā ir aizaudis. Mm-hmm. Jā. Nu, bet kur jums tā jaunības deksme? Nu, jāsaka tā velns par āvis. Atstāju visu tur un caur un braucu šurp. Un vienā jaukā dienā te neglis. Kur tā liela ēgla, kas te pie stūņu pamatiem, tur jau pūdz bija un arī pamati visi ir zemē ierikti. Un zem to pārgulēja pirmo nakti un otrā rītā sāku. Un viens pats sākumā? Viens pats, jā. Dzīvē jau notiek visādi brīnumi. Un var jau būt, ka tomēr šis sapnis, kur sapņo šis vecais vīrs, tiks arī izsapņots. Lai jums veicas trimdu māju saimnieku. Ziemas nu kļūšu tik siltas, ka tā lāga neprasās ne pēc vilnas cimdiem ne zeķēm, un tā vien šķiet, ka šo radībiņu biezie kažoki tā lāga nevienam nav vajadzīgi. Un tāpat kā citi lopiņi, diemžēl iznīcībai tiek pakļaut arī šie. Un tomēr cerēdam, ka laiki kādreiz mainīsies Madonas pusē Ošupas pagastā, tika celta tikko redzētā iespaidīga aitu kūts, kur kopā ar visu ganāmpulku pieder kozuļu ģimenei. Pašlaik ir diezgan grūti aitkopējiem, tāpat kā visiem lopkopējiem. Ja, ja piemēram, viens aitas gaļas kilograms maksā tikai 50 rubuļu nodoti, vai dzīvsvarā kaut kur pieņem šeit paju sabiedrības par 15-20 rubuļiem kilogramā, tad tā nav nekāda peļņa, ja, jo barība maksā daudz dārgāk pašlaik ir. Kā tad jūs tos galus varat savilkt kopā tādā gadījumā, ja viss, teiksim, absolūti nerentējas? Nu, par to galu savilkšanu arī tagad ir grūti, ja visu laiku bija tā, ka varēja vēl kaut cik dabūt kredītus, ja, mēs esam pašlaik paņēmuši 600,000 aizņēmumu valstī. No tiem ir kaut kur gandrīz 200,000 īstermiņa aizdevums, kas tagad būtu jāatdod. Bet šī kūci praktiski man prasa, cik viņi izmaksā. Ja. Pašlaik viņi izmaksā kaut kur nu, tik, cik maksā jauns MTZ markas traktors. Ja, ja tā kā tas salīdzinot, tad es domāju, tas nav pārāk daudz. Ja, bet nu, priekš zemnieku un priekš tādām iepirkumu cenām tas tomēr ir daudz. Un lai viņu pilnībā pabeigtu, te ir vajadzīgs vēl kaut ko pārsimt tūkstošu ieguldīt, jo arī ganāmpulks būtu jāpapildina. Šī kūts ir domāta 200 aitu mātēm, viņa ir arī projektēta kā zemnieku saimniecībām tika veida kūts uz mūsu bāzes. Armand, tagad tu man izstāsti. Tu man mājās teici, ka tu māki braukt ar traktoru. Nu, izstāsti kā, par kādu savu braucību. Nu, es tu braucu, bet... A kādu traktoru tu brauc? A mazo traktorīti. Tas ir 25-nieks, tas nemaz tik maz nav. Nu, jā. Un kā tu pedāļus aizsniedzi? Vistās, kā tu aizsniedz pedāļus? Stāvot kājās. Pietreiz kājās aizsniedz pedāļus, un tad tu esi atbrauc. Man mamma teica, ka tu vienreiz esot atbrauc no mājas līdz pat kūtī šeit. Tas ir kāds kilometrs. Jā. Jā? Nu, un tev bēli nemaz nav, ka tu grāvī var iebraukt? Viņš jau ir mācījies pa priekšu pa lauku brauktiens pats, jā, un stūrēt, un tad tikai pa ceļu var braukt. Un ko tu vēl māki darīt? Kādas lauku darbas? Ravēt, govis laukt. Govis laukt arī? Ei, nu, vai tā tiesanīt, ka go? Jā, viņš slauc.
kādu litru saslauc un pats parasti viņam patīk slaukt ar savā krūzītē un to izdzert. Jūs tagad redzat, ka tomēr tas viss nerentējās. Nu vēl viens gads būs. Kur ir izdzēja? Kur, teiksim, tas taču būtu grēks tagad to visu likvidēt? Es domāju, ka vienīgā izdzēja tas ir aitkopējumi apvienoties kaut kādā kooperācijā un pašiem lemt savu likteni un arī meklēt tirgus uz ārzemēm. Ja, jo, tas ir iespējams? Jūs... Tas ir iespējams, jo ekoloģiski tīra jēra gaļa ir tikpat dārga, praktiski visdārgākā gaļa kopā ar teļa gaļu. Ja, bet mums vienalga, vai tā ir jēra gaļa, tā ir ekoloģiski tīra, vai tā ir kaut kāda vecā aita, viņa cena viena pat ir. Kaut cik ir pasaules cena, teiksim, aitas gaļai? Nu, tīrai? Jā, aitas gaļai pasaules cena ekoloģiski tīra ir kaut kur virs $10. Bet jūs domājat, ka jūs varētu to tirgu atrast tur? Būtu jums noiets? Ja mēs apvienotos, tad kopīgiem spēkiem droši varētu atrast. Un visbeidzot, saka tā, dumši kā aita. Tā ir tiesa, aitas ir dumi dzīvnieki. Nu, jūs te pat redzējāt, ja, ka aitas ir bara dzīvnieks, viņa nav dumši dzīvnieks. Ja. Aita ir tūredzīgs dzīvnieks, ja, viņa tālumā neredz, varbūt tāpēc arī domā. Ja. Bet aitas katrā ziņā ir ļoti interesanti dzīvnieki, ja. Bet viņas kā bara dzīvnieki ir vajadzīgs. Ko viņas varbūt ir interesantas? Viņām ir barvedes arī, ja? Viņam ir barvedes, jā, īstā ganām pulkā un pat iesaka ņemt pat, piemēram, kazu par barvedi, jo tā tomēr ir savu, tā nav bara tāds dzīvnieks, bet... Viņas pieņem? Jā, bet katrai tā arī savus raksturs ir un katrai savādāk, tāpat kā cilvēki. Lai nu paliek aitu raksturs, bet ja runājam par raksturīgāko iezīmi laukos, tad jau ilgāku laiku tas ir naudas trūkums. Vienam tā vajadzīga darba pabeigšanai, citam, lai ko uzsāktu, ar vienu vārdu sakot, maciņš tukšs. Nu naudas maciņš tukšs un mas tik vēl viens rubulis. Ir iekšā slēpies, sakiet tas, kam būt tas derējis. Vai nabagam, lai dodu to, cik priecīgs būtu tas, jeb Jelgavas pļāpu ņēmu, ko bija plānā skapties. Nē, nē, es rubli pēdējo vēl glabāšu paties, kā savu mantu dārgāko līdz citādi šeies. Tai vienā brāļi tevi jaigam pilnu kausīti es uzzeršu, tai mīļotai par pēdīgo rubuli.
Mums ir tāda klusa cerība, ka varbūt ar laiku lauku uzņēmēju un zemnieku klubā savus domu biedru sadarbībai varēs atrast gan tādi, kā pirms brīža dzirdētais Dzintars Kozulis, gan citi, kur meklē partnerus un kopdarbības iespējas. Arī iepriekšējā kluba sajietā bija daudz visai interesanta. Aivars Ošinieks, Tukuma rajona Zantes pagasta Dalbiņu lielsaimnieks, jā, tieši lielsaimnieks, jo viņa pārziņā ir veseli 550 hektāru zemes, 3 fermas un 170 govis. Kā klājas lielsaimnieks? Manā pagastā uzskata cilvēka man jau sen bijis jānogrimst, un kad es jau varu pastāvēt kādu mēnesi, divus, un man ir jāgrimst, un cits izējas nav, bet nu, es domāju, ka es esmu savus zemes patriots, un līdz pēdējiem, nu, principā, kā saka, elpas vilcienam cīnīšos par to, lai tomēr pierādītu, ka Ošinieks nav plika roka ņemams. Redzēt, mēs no tā saucamā Krievu lāča mūkam, ja, mēs ārzemju tīģerim skrienam rīklē. Un tam jau ne manas govis, ne arī mana ģimene, kas man ir, man viņa maziņa ir, ja, un arī pārējais neinteresē. Un arī mūsu biznesi viņiem neinteresē manas govis, galīgi neinteresē. Un viņu vienkārši atbild, ja tu nevari dzīvot, kad priekšam tur ņem, nu kā vārā, kā būs, tā būs. Mūsu republika būs turistu valsts. Un tātad mēs skriesim pakaļ ārzemniekiem ar tādām temantiņām. Es varbūt skriešu pakaļ, kā saka, ar pusplīsušām biksītēm, ar viena literiņu. Nu un vēl viens otrs ar kaut kādiem piņšu pļuškiem, tikai ne ar to, kas mums Latvijā ir vajadzīgs. Es esmu tagad jau sāku jau nomierināties ar to, kur šīs dzīvošanī vilku pasaulē, tas arī dzīvos. Tāpēc es cīnīšos līdz pēdējiem, kamēr būs iespēja. Pirms Ziemassvētkiem darīt labāk mūsu kopējo noskaņojumu no Jēkabpils puses bija ieradies bitinieks, mākslinieks un dzintnieks vienā personā – Rolands Rudzītis. Es sevi nesaucu par ekstrasensu, tāpēc, ka man vienkārši tas vārds nepatīk, tas tāds pārāk moderns ir. Es saucu sevi par zintnieku tikai tāpēc, ka es vēlos dot cilvēkam. Es daudz ko neredzu, ko parasti cilvēki pierada, šie tu esi ekstrasens vai zintnieks, tad tu daudz ko redzi. Jā, jā es daudz ko redzu, bet melno enerģiju es negribu redzēt. Un es iesaku visiem neskatīties uz melno, neskatīties uz kovboju filmām, uz tām šausmu filmām. Nav vajadzīgas. Mūsu dzīve jau tik pilna rupjības, ka tas nav vajadzīgs. Prieš kam savu dvēseli pielikt pilnu vēl ar kaut ko tādu nepatīkamu. Tāpēc vajadzētu vairāk smaidīt. Nu, ja jums nav nekur citur, kā saka, vairs iespējas dabūt baltumu, tad nākiet pie kārtīgi zintnieka. Un jums pie viss tā arī ir bites, ja vēl? Tās jau arī smaina. Manim pašlaik maz bites. Es esmu ļoti jauns iesācējis biškopībā, bet bites man klausa. Ir tāda interesanta lieta. Ja cilvēkam bites klausa, tad viņam noteikti jādodarbojas ar viņām. Ja bite te uzsēš uz degu un tu viņai nesaki tiši projām. Viņa pat neiedzeļ? Nē, viņa nekādā gadījumā nedzels tev, tāpēc, ka viņa pazīst. Jo bite ļoti labi pazīst savu saimnieku. Arī tad, kad tu pienācis, teiksim, otrā, trešā reizē pie stropa, vai ne, viņa jau zina, ka tu esi viņa saimnieks. Ja tu esi tiešām bitei radīts, kā saka. Un tas laikam, tā laikam tiešām ir dieva dāvana, kā saka. Tā katram nav. Bet nu, Līgba Lēvica, jums jau pazīstamā visnotaļ enerģiskā zemniece no Saldus rajona Kursīšu pagasta. Un lūk arī viņas pirms Ziemassvētku pārdomas. Mūsu bagātība taču ir zeme. Mūsu izraktenis ir zeme. Un dodiet cilvēkiem pirktspēju, zemnieki saražot var. Bet zemniekiem cilvēkiem nav pirktspēja. Līdz ko nav pirktspēja, tā arī mūsu produkcijai nav vajadzības. To rubli lielāk nekādīgi nevar pataisīt, cik viņš liels ir, tā kā, bet tā tik viņš ir. Nu, tad es nezinu, tupiks! Ogres rajona Tinožu pagasta lauku uzņēmējs Aigars Taukulis ālaži ir meklējis un arī atradis izeju, pat liela mēroga bezizejās. Vienīgā izeja, kas ir, ja, ja mēs ražošanu, pārstrādi un realizāciju ietveram vienā lokā. Tas ir vienīgā izeja, es uzskatu, ka šis lauksaimniekiem. Nu, piemēram, kaut tagad aiziet paskatās, veiklā tas pienīš maksā 30 rubļi, ja? Bet ja tā atklāt jāsaka, tā pārdod jau tur vaipienu. Pārdod jau tur vaipienu, un tad jau no tā vaipienu uztaisa kapitālāko peļņu, kur paliek krēms un sviests un siers, tas viss aiziet kaut kur akal. Un otram kārtām es saku, dotajā momentā es uzskatu, ka lauksaimniecība tieši sponsorē dot bezkredītu aizdevumu mūsu valdībai.
budžetam, es nezinu, kā tur. Principā, ja tā dziļāk ieskatītos, tur jau tā lielā kļūda ir arī visu laiku. Tagad nomainījās mums federācijas vadība un tā, un es tā uzskatu, ka arī ne tur atkal tiek tas tvaiks nobīdīts. Viņš aiziet uz svilu pakalu, bet tikai ne uz ritiņiem tas tvaiks aiziet. Nākamā saiet reize lauku uzņēmēju un zemnieku klubam būs nevis otrajos Ziemassvētkos, kā bija sarunāts, bet gan janvāra pēdējā sestdienā. Tātad tiksimies nākamgad janvāra pēdējā sestdienā, pulkstens 18. Ogres kultūras namā. Visi vārdi atvērti, bet tie, kam rubļi ķešā, lai braukā tālāk bešā, jo dolāri, mārciņas, franki un līras, lai ar visu svārtu sieļo vīras, rubulī vāri, kad saulīte aust, mājā mazā uz nagliņas braust, rubulī vāri, kad saulīte aust, mājā mazā uz nagliņas straust. Pianiņas, kas sievas viļ, un vīri prieku sirdī šķiļ. Es traucu prom, kā apcevilīs, bet vēl te esmu atbraucis. Vien tikai tiem, kam dolāri, tiek visi prieki dāvāti. Bet tiem, kam rubļi tiešā, staigā tālāk bešā, jo dolāri, mārciņas, franki un līras, vēr visu svārtu sieļo vīras, rupulī vāri, kad saulīte aust, mājā mazā uz nagliņas braust, rupulī vāri, kad saulīte aust, mājā mazā uz nagliņas braust. Dzīves vairs uz pasaules, pats šķiet nomīris sev es. Man dvēsele pie Dieva trauc, bet vārto svētais Pēters sauc. Vien tikai piekam dolāri, tiek paradīzē ielaistī. Bet piekam rubļi tiešā, lai līdo tālāk bešā, jo dolāri, mārciņas, franki un līras, vēr visu svārtu sieļo vīras, rupulī vāri, kad saulīte aust, mājā mazā uz nagliņas braust. Rupulī vāri, kad saulīte aust, mājā mazā uz nagliņas braust. Esot Cēsu rajona Straupes pagastā, iznāca satikties ar, nu jau droši var teikt, bijušā Straupes kolhoza bijušo priekšsēdētāju Jānu Tuču. Pats Tučakungs gan teicās, ka vēl jau saimniecības zīmogu seifā esot palikuši arī daži grāmatvedības cilvēki, kas nodarbojas ar pēdējo paju izmaksām, un tad jau arī būs cauri. Jāni Tuču sastapām Zemzaru mājās, kur viņš saimnieko kopā ar savu dēļu. Kā jūs, teiksim, jūtat, kā tā attīstība varētu būt un vispār, ko jūs par šo laiku sakat? Es domāju, tas vārds, ka mēs nopratvazēcējuši esam lauku, es domāju, ka tas jāizvieto tagad pavisam ar citu vārdu. Mēs esam nolikvidējuši gandrīz laukus. Un šodien varbūt arī tāda vēsturiska diena pēdiņās, ka mums šodien likvidē pēdējo kompleksu
cūku kompleksu, bija mēs turējām 8000 cūkas patreiz, viņas būs tukšā šonedēļ, un viss, acim redzot, arī viss izpārdos, kas tur ir, un vairāk tur nekā nebūs. Mums kurioza straupē pietiek vispār, es jums nerādīju, jo mans kauns pa savu straupi, mums atkritumus neviens nevēt, attīriešus ietājus, nedarbojās, komunālās saimniecības nepieņem, paveltnieks neņem, nekatla mājas, daustā mājas, nekuri neviens, visi ielikuši tās krāsiņas vai plītiņas kaut kādas, un neviens tos jautājums nerisina. Neviens, jo nav jau kolkas vairāk. Apburts loks, jā? Tad jūs... Lūdzu pateikt, ne? Tad jūs varat tagad justies laimīgs, ka tas jums it kā viss ir teiksim, no kā ko noļa? Manis neviens nav paņēmis to. Mm-hmm. Es laimīgs jūtos, uzrakstīju papīrs epidstacijai, izpildu komiteja rajona, kas no attīrīšas ietaisam ar tādu datumu līdz ar saimniecības likvidāciju. Mēs nevaram fiziski viņu uzturēt vairāk. Nu, mums tas maksāja komunāla saimniecība kaut 260 tūkstoši rubuļu tādī laikā. Tagad viņi cik maksā. Un tā tie papīriņi pieci aizrakstīti aizgāja, un neviena atbilde nav. Un tā attīrīšas ietais nedarbojās. Atbrauc inspekcijas cera kungs no Valmieras, viņš no Brūkums, ja teica, kāpēc jums tie visi neturam iet Braslā? Es teicu, pagaidi nebļauj, es teicu, man vairāk nekā nav. Es sen jau viss ir izpārdevis, tikai palik tas, kam neviens nevajag, pagastam nevajag, nu nevienam nevajag vairāk tas. Un dzīve vispār jautra. Jā, jūs teicat anekdotes, jāstāt anekdotes, nevajag nekādu stāstīt. Viņas pašas veidojas. Bet neviens nevar pateikt, kad vispār sāks kaut ko pagastos veidot. Tāpēc vajadzētu aizbraukt pie to, kas tur Jurkāna kungs un Ābeltņa kungs veido to, kas pa televīzijai bija to fondu. Jā. Mm. Un tā vajadzētu uz viena pagasta pašvaldības nostrādāt visu to, ko viņi dos man apakšs. Mm. Visu to. Un izveidot straupes pagastēs, amieru palīdzēt, cik es varētu vēl tādus kadrus atrast, ja? Vajadzētu viņiem paņemt straupes pagastu, izveidot tādu pašvaldību ar visiem, ja gaļas ceks mūsu ilā ir, cepam maizi, nodrošinam, pieņem pienu, meklējam realizāciju, nemaksājam nodokļus godmanim, bet paturam 80% pagastā, 20 tikai atdodam. Tagad izrādās, ka 80 jāatdod, promakot no 20% nevar izdzīvot. Apriškā viņam 80 vajag. Mēs viņi no iznīkušās rūpniecības šos 80 laukos atstāja apakaļ. Un vajadzētu tādam fondam, viņš iesvies to naudiņai, viņiem ir dolārus, mēs atdosim pēc kāda laika apakaļ. Un es mēģināšu izveidot vienu tādu pašvaldību, kur varētu cilvēks neatkarīgi no visas pārējās mūsu replikas padzīvot un redzēt, ko tas nozīmē. Es te vakar no rīta dzirdēju, ka 2 miljārdi 230 miljoni parādā laukiem naudu. Tas ir kaut kāds, un to cilvēku nevar izprast nekā. Reizi sāk jau Repšu kungam prasīt, kur ir tie procenti viņa bankas paliek. Viņš viņu uz ārzemēm bankās nogulda vai kur viņš viņus liek. Nauda nemaksā, procentus jāmaksā, bet pensionārimā nemaksā pensijas. Tas apburs lots kaut kāds. Mm. To mēs nevaram. Man ir augu, es domāju, ka pilsēt ajūdies, ko tu neizprot. Ne? Tā jūs sen būtu izstāstījuši, ja mums arī ko tas nozīmē viss. Lai nu kā, bet straupes pagastā veco āvēdu mājvietā, nu spilgtas jau sākus iezīmēt jaunā āvēdu saimniecība. Redzot, cik daudz un cik gudri te darīts darbs, cik domājot par nākotnes saimniekošanu ieliks no paša saimnieka Viļņa Jaunzema, gribas tomēr ticēt, ka varbūt ar laukiem tik traki tomēr vēl nav. Par ko jums pašam ir tas lielākais gandarījums, kas ir izdevies? Parasti tā uzceļ un tu saka, ai, vajadzēja darīt tā, bet jūs tā, acīm redzot, visu esat izplānojis jau pirms tam. Jā, mēs ļoti daudz zīmējam uz papīru, un tas bija konkrēti ar Rāmovas konstruktoru Stingrēviču Aldertu. Mēs uzzīmējam kādas 5 projektus, un tādā es nonācu pie tā, kas man tiešām patīk šeit. Ir izveidot 2 pagalmi visai saimniecībai, tas būtu tāds tīrais pagalms un saimniecības pagalms. Un otrs, kas ir, ka katrs smagums, kas šeit jāpārnēsā pie ražošanas, ir patiešām pa visu īsāko ceļu pārnēsājums. Jūs tā katru soli esat pārdomājis, lai tas būtu pa